un aiziet! Čau, čau, čau! Šeit neviens cits kā Džambo Jānis Treikteris. Un Krista, Krista arī tur ir. Šajā epizodē mēs dodamies uz asāko izaicinājumu Latvijā. Proti Burka un Ledus taisa tādu kā konkursu, sacensības, kaut kas tāds. Kalnciema kvartālā, kur katrs dalībnieks samaksā 10 eiro, ir dalības maksa, un tad viņi testē 20 dažādas stipruma šķirnes piparus. Proti, sākot no vājākā, es nezinu, kas viņam vājākais, līdz Carolina Reaper, laikam tā saucās pats stiprākais. Pavisam 20 gabali, 20 dažādas tā kā šķirnes. Pats es gan nepiedalīšos, lai gan, kā jūs zinat, man ļoti patīk kā sēdieni, un es esmu liels to cienītājs, bet, teiksim tā, es neatradu nevienu draugu, kas griba mani piedalīties. Pēkšņi visi noleca, ar kuņģi sākās problēmas viņiem un tā tālāk, ja, un tāpēc es viens domāju tāds, un plus arī, tur viss notiks sausā veidā, tur nebūs nekādas mērces, un, manuprāt, sausā veidā tā koncentrācija ir tāda kā lielāka. Tur arī, tās sēkliņas un tā tālāk ir iekšā. Proti, es domāju, ka sausā veidā ir daudz grūtāk apēst kaut ko asu, ļoti asu, un plus arī, ja tur nav gaļa vai vispār kaut kāds ēdamais klāt, vienkārši ēst asu, es nezinu, bet manuprāt, šī varētu būt visai interesanta epizode tiem cilvēkiem, kam interesē asēdieni. Varbūt kaut ko vairāk paši īpašnieki pastāstīs par pašām mērcēm, kas un kā. Proti, jā, turpin skatīties, ja tev interesē asēdieni. Nāks asars, nāks buņķi, lūdzu, tikai nelieciet tos pirkstus pie acīm, jā, citādāk būs, pavisam švaki, jo jūsu pirksti uzreiz ir pilnīgi apklāti ar to kapscīnu, un arī pēc sacensībām mazgājot ar ziepēm, un pat ar ziepēm mazgājot, ļoti grūti nomazgāt, pēc sākumā pat vairākas stundas pēc sacenēm neskaramies klāt acīm, jo citādāk būs, čilī piedzīvojums, čilī vētra acīs. Niku Vino, tas ir jaunienācējs, iepriekšējos gados šāds pipars netika pasniegts. Viņš ir tik maziņš, dzeltens un sarkans. Reku šitāds te pipariņš. Viņa galda ir 1000. Čilī vētra tiek atklāta, ka garšo pēc paprikas. Asuma vispār nekāda? Pilnīgi nemaz? Black Czech. Tātad melnais čeks, tātad daļam izskatās, ka ček. 6000, garšīgs, tāpēc arī pasaulē populārs, daudzās marinādēs, mērcītēs. Man liekas, daudz no mums jau ir mēģinājuši šo piparu, vai ne? Visi gandrīz. Esmu mēģinājuši, garšīgs, vai ne? Tad ko? Dalībnieki gatavi? Trešā kārta ir sāksies. Augsts, kāda zulīga, pilna labuma, C vitamīna, antioksidanti. Fresno, paskatīties kāds smuklīgs sarkans, 8K. Čilī pipariem ir dažādas gatavināšanās frāzes, zaļa, pēc tam viņš pāriet sarkanā, bet tas nenozīmē, ja viņš ir zaļš, ka viņš nav ass, bet sarkans parasti ir nedaudz asāks. Tātad šim ir 8000. 4. Kārta aiziet. Šis kauš jau vairāk. Rano 15 000. Divreiz jaudīgāks. 5. kārta aiziet. Pēc konsistences, jā. Tad nezinu, kas pēc tam būs. Ļoti garšīgs, nav? Iepriekšējais bija bijis. Īsti garšīgs. Pietītis. Pats viņam iztaisā pēdīti, lai labi garšo. Baudīsim visus 20 piparus, nu tad turpinām. Ir tas citrons. Stāvinieks saka, tiešām ir citrons. Bet Cayenne ir arī pipars, tātad tas forši tik ass. Cayenne. Jo, atbalstam, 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 paldies! Garšīgs, garšīgs. Garšīgs, nē. Man prieks īstenībā, ka mums ir 20 kārtas, varēsim ilgāk baudīt un skatīties, kā mūsu dalībniekiem veiksies ar pipariem, jo cits gads tās 12 kārtas likās tiešām bišķi pa īsu. Un šogad varam izbaudīt 20 dažādas pipašķības. Es atstāšu. Liela aplausi Andrim! Īstenībā, ja salīdzināt citiem gadiem, ir iet izturīgāk. Iepriekšējos gados jau pie 3. kārtas mums izstājās dalībnieki, tagad pie 8. Nav nemaz slikts rezultāts. Sātana skūpsts. Kuramies par tevi arī dzesējiem, sevi. Nu ko, dalībnieki, aiziet? Wow! Tās ir emocijas, tā ir dzīve, vai ne? Dzīve! Ir vērts dzīvot, vai ne? Ir šādām izjūtām. Nu tās pēc tam paliek atmiņās visu mūžu. Beidzot Julija ir priecīga, ka beidzot tiek dot īsti čili pipari, nevis tur kaut kādu. Kas par turies? O, kāds eksotisks nosaukums. Āfrikas putna acs. Interesanti. Pipari gaisā, nu tad lai iet labumā. 10. kārta, 10. mēs esam tikuši līdz pusē. Par to atkal varam kārtīgus aplausus! Varētu vēl vien, jā? Būs! Kapju parcija. Šis ir lielāks. Puse pabeigta, vēl puse palikusi, tātad 11. kārta. Reāli garšīgi. Pārējie dalībnieki gan saka, reāli labs. Tas ir reāls, tās ir, vai ne? Aiziet, 12. kārta. Aplausi, aplausi, aplausi! Kā jūtamies? Izskatās, ka vairs jau nejūtamies. Ilgstoši habanero pipars, tas ir ilgstoši gadu tūkstošiem bija pasaulē asākais. Aiziet! Vai ne, Ivo? Garšas izsmalcinātība. Garšu krāsu gamma. Tā arī ir. Ņamu, ņamu, habanero! Vai ne? Aiziet! Un, ja daudz domā, kāpēc viņi tik trausmīgi, ja visu laiku mokās? Padzērās. Padzērās. Kasparam aplausi par izturību. Labi, dalībnieki, ceļam pipariņas gaisā. Ai, Ernestam aplausi. Lai veicās. Lai. O jā, aplausīju citādāk viņiem. Jūs viņam daudz dod, tā ir. Šogad vispār ļoti daudziem ar sportistiem iet ļoti grūti, jo viņiem nav ko atbalstītā. Bet redz, mums ir kaut vai tas Covid, Mēs esam ārpus telpām, viss notiek. Tad tā, kā mums izskatās. Jūlija, aiziet turiet. Tas tiks tev. 0,7 miljoni. Wow, wow, wow. Četri dalībnieki palikuši 16. kārta. Aiziet. Nu kā? Aizmies, un neesmu jautājis kādas divas kārtas. Kā garšu? Ir garšīgs, Ivo? Šitas ir beigās bezgaršīgs. Jā. Ivo saka, pilnīgi bez garšas. Jūlija tieši to pašu stāv. Nu, čādi, kā jums šitas garšo? Garšo pēc sāpēm. Garšo pēc sāpēm, jā. Ā, jā, Enārs saka, kas ar pienu ņemt nost, viņš ir gatavs cīnīties par kausu līdz pērējam. Šitas ir dzeltenais gausts? Būt sarkanais, tas ir... Šitas vēl ciešās. Miljonāru kārtai. Šī īsti miljonāru kārtai. Nu tad tā, paceļam piparus. Wow. Es būtu izstājies, man liekas, kādā 5. kārtā. Šie bliez mums 18. Veči. Godam par jums. Pagaršoju vismaz, es pagaršošu, bet grūti noturēt. Prieks, Raivo, nu ideāli, nu es domāju, ļoti labs rezultāts. Ivo ar paudēm. Kā Jūlija jūties? Aplausī, super skatītāji, prieks redzēt tik aktīvus foršas skatītājus šodien Kalnciema kvartāla šlīvētām. Šodien rītīgi klosās, kā klosās, redziet, Ivo arī, wow, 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 es šitādi Ivo nebija redzējis kaut kā pagājušā gada, vai pat aizpagājušā gada. Bet paskatieties, arī aplausi mūsu sievietei, mūsu siešiem dzimumam. Šitā ēst piparus, bet nu, tā labi, paskat, Einā, tu jau esi notiesājis? Šī mīgai kontrols mīgai. Bet spoka gulta. Paskatieties šo spoka gultu. Vau, tur varētu spogulties. Aplausi! Brūdīgs aplausi! Nu, ko izstāst te būs prieskrāt finālē, vai ne? Vau! Sieviet pret vīriet, kurš kuru! Hohoho! Tātad... Aplausi Jūlijai! Aplausi Jūlijai no stāvokļi! Es varu pienu iedzert. Varu? Es varu? Pakaļ Ivo! Un Ivo ir šī gada 2024. uzvarētājs! Teikums kāds! Teikām līdz slavniem rīpiem tomēr netikām. Priekā redzīt! Dzer iekšā, laimīgs! Paldies, skatītāji! Vēl nekur neizslīsties! Kalciema tirgus tikai turpinās, tur pat aiz muguras burka un ledus pārdot 25 dažādas asas piparus. Izmēģiniet paši nonākt citā dimensijā jau šovakar! Dalībnieki pulcējamies uz lielā fotogrāfiju! Daudz, es viņu pats te paturēju pie sevis! Tas taču tev lecīt! Lūdzu, Ivo! Celšā! Aplausi, Ivo! Šodien bija kārtējais Latvijas čempionāts čiliešanā, ko mēs rīkojam, ja nemaldos, jau 4. gadu. Kalnciema kvartālā tas ir 3. gadu. Un ko darījām, tas ir ēdām dažādas čili. Šogad bija 20 kārtas, iepriekšējos gadus vienmēr bija tikai 12, bet tā kā Latvijā dalībnieki paliek spēcīgāk un spēcīgāk, tad mēs arī palielinājām kārtu apjomu. Šogad bija pirmais gads, kad netika līdz pasaulē asākajam. Carolina Reaper beidzās pie 19. Kārtas. Pagājuši gadu tika, jā? Pagājuši gadu tika pat 2 cilvēki, un tad vienkārši nav vairāk ko asāku dot. Un tad viņi vēlreiz ēd? Un tad viņi ēd vēlreiz 4 un uz laiku. Ā, vau! Nu, super, un bišķiņ pasāst pa savu uzņēmumu. Jā, nu, mēs Latvijā audzējam čili piparus, jau tādos nopietnos apjomos iet 5. gads. Kopā šogad mums bija 44 dažādas šķirnes, no pavisam maigiem un vājiem līdz Carolina Reaper, kas ir pasaulē asākais. Un tas apjoms pagājušajā gadā, ko mēs novācām, bija 3 tonnas svaigā veidā. Šogad vēl sezona nav beigusies. Sezona, nu, viss ir atkarīgs no laikapstākļiem līdz lielām salnām, kamēr nosals vienkārši siltumnīcās. Jā, jā. Un ja es pats gribu iegādāties, kur man doties? Mēs katru sestdienu esam Kalnciema kvartālā, gan svaigie, gan mērces, gan sezonā, kad ir stādi, gan sēklas, viss ir, šitais mums tāda bāzes vieta, katru sestdienu. Un ziemas laikā? Arī ziemas, katru sestdienu, jā. Ideāli, super, man jautājumu vairāk nav. Paldies tev. Paldies tev. Tak. Action. Viss notiek. Esam atgriezušies no Kalnciema kvartāla pasākumā, ko rīko Burka un Ledus un Food Factory, ja pareizi saprotu, un mums līdzi ir iedoti arī pipari. Tā kā mans operators pats netika, nu, es šoreiz filmēju un izdomājām, ka vienmēr sakot, paši arī līdzi paņemsim. Jo, nu, izskatījās baigi garšīgi. Džeki un meiteni baigā malacis, ka tika līdz 19. piparam. No malas likās, nu, es līdz 15. varētu tikt. Nu, tā. Es līdz 5. Nu, draudzene saka, viņa līdz 5. Te mums arī iedeva līdzi šitādas te mērcītas, Burka un Ledus Trinidad Scorpion, re, kur viens tāds. Un te ir Habanero mērci arī tādu iedeva. Sākam ar pašu pirmo paciņu. Otrā mums ir Black Czech. Es, godīgi sakot, tādā svaigā, šādā veidā tikai zupās laikam mēru. Parasti es esmu, nu, mērču piekritējis. Nu, šitie atkal izskatās, es nezinu. Neņemsi? Nu, es nejūtu neko pagaidām. Nu, nopietni? Jā. Oh my god, nu labi. Varbūt man vajadzēja piedalīties sačos. Fresno. 8 štukas. Serrano. Lūdzu? O, it's liels. Jā. That's what she said. Black Pearl. Diets ir skaidrs, es līdz 15. noteikti nebūtu ticis. Viņa ir out! Woo! Let's go! 7. Lemon drop. Astotais. Cayenne. Baigas slāps, nereāli. Rīktīgi mīļamīgi un nereāli. Rīktīgi, oh my god, tik labi. Nereāli. Gribi? Nē. Ļoti, nu, es varbūt kaut kādā pamatskolnieku tur grupiņā varētu sacensties. Meitenē. Jā. Bija šī epizode beigusies. Baigi, saspiežam laikus. Čau!